Iekļūstot pat nelielos ceļu satiksmes negadījumos, cilvēki bieži izsauc policiju, nevis raksta saskaņoto paziņojumu. Kārtības sargi uzsver, ka tā ir neliederīga policijas resursu tērēšana un aicina vadītājus vieglos negadījumos iztikt ar saskaņoto paziņojumu. Turklāt Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas birojas rudens otrajā pusē piedāvās iespēju šādus paziņojumus aizpildīt, izmantojot mobilo lietotni. Un vairāk Linda Bērza. Tādu informatīvo video izveidojusi valsts policija sadarbībā ar Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas biroju, lai autovadītājiem atgādinātu, kādā situācijās iespējams izmantot saskaņoto paziņojumu. Ja gadījumā ir noticis ceļu satiksmes negadījums starp diviem transporta līdzekļiem, nav cietušo personu, nav nodarīts zaudējumu trešai personai un vadītājs spēj vienoties par negadījuma apstākļiem, tad, protams, mēs drīkstam sastādīt saskaņoto paziņojumu. Policija uzsver, ka izsaukumi uz viegliem ceļu satiksmes negadījumiem, kur pietiktu ar saskaņotā paziņojuma aizpildīšanu, neliederīgi tērē policijas resursus brīdī, kad kādam iespējams nepieciešama reāla palīdzība. Transporta līdzekļu apdrošināšanas biroja statistika liecina, ka gadā vidēji notiek ap 35 tūkstošiem ceļu satiksmes negadījumu. Pat laban no visiem apdrošināšanas gadījumiem vairāk nekā 60% tiek noformēta ar saskaņoto paziņojumu. No tiem 35 tūkstošiem atņemot 3-4, kurus nevar, un paskatoties to statistiku, kādu viņi ir šobrīd, izskatās, ka vismaz procenti 10-15 varētu būt tie, kuros vēl varētu mēģināt izmantot tomēr šo saskaņotos paziņojumus. Iemesli, kāpēc cilvēki neizmanto iespēju noformēt saskaņoto paziņojumu, ir vairāki. Cilvēki baidās, ņemot vērā to, ka ir dzirdēti kaut kādi, es domāju, vairāk veci stāsti, kas varbūt, tanī brīdī, kad saskaņotais paziņojums bija ieviests, ka apdrošinātājs neobjektīvi izvērtēs negadījuma apstākļus un atzīst par vainīgu to cilvēku, kurš nav vainīgs. Tā nebūs, tā nevar būt. Bāžas autovadītājiem ir arī par to, ka nepratīs paziņojumu aizpildīt, bet daļa sauc policiju, jo viņiem saskaņotā paziņojuma nav. To daļai ir izcinās transporta līdzekļu apdrošināšanas birojs. Deltaps šī gada rudens otrajā pusē plāno realizēt projektu, kura rezultātā tiks izstrādāta mobila aplikācija, ar kuras palīdzību jau varēs elektroniski aizpildīt šo saskaņoto paziņojumu. Policijā atgādina, ka paziņojuma noformēšana ir vienkārša. Jāizpilda ailes, jāuzīmē negadījuma situācijas vienkāršota schēma un vēlams negadījumu arī nofotografēt. Tas viss jāiesniedz apdrošinātājiem un šie pierādījumi būšot pietiekami strīda gadījumā. Linda Bērze, Oto Ailts, Latvijas televīzija.